Šobrīd atrodos pie savas darba vietas. Šodien būs par godu institūta 80 gadiem velobrauciens. Redzēs, kā mums šeit veiksies. Jābrauc pa Doles salu, pa Baldoni, pa visurieni. Cerams, būs forši. No Latvijas Valsts Mežzinātnes institūta Silava izbraucām nedaudz pēc 9 un devāmies nedaudz jau uz Rīgas pusi. Interesanti sanāca. No sākuma bremzē viens, pēc tam bremzē otrs, tad to arī piebremzē un tad apbrauc, un tad jau nākas bremzē ceturtajā. Kolēģis velo braucienu rīkoja arī pagājušo gadu, taču tad es izvēlējos par labu kapu svētkiem Latgalē. Šogad man arī bija izvēle. Izvēlējos par labu velo braucienam. Drīzumā atkal būs izvēle kapu svētki vai Holī krāsu festivāls. Izvēlēšos kapu svētkus. Biju arī normāli uzpumpējis riepas, ripoja ritenis ļoti labi, bet tā bija kļūda. Tātad kopumā kādi 14-15 dalībnieki, 80 km jānobrauc. Šobrīd jau nobraucām 4. Diezgan forši ir tā. Tagad jau tāds nedaudz jau zemes ceļš. Nezinu, vai var redzēt mani. Jāpieliecās, tad tomēr ļoti. Braši virzījāmies uz priekšu, un tad jau mūs sagaidīja pirmās smiltiņas. Tad vēl es nezināju, ka mūsu smiltis gaidīs šajā dienā ļoti daudz. Pēc smiltīm mūs gaidīja dārziņu dzelzceļa pietura. Tāpat kā dažiem kolēģiem, arī man šoreiz pirmo reizi dārziņos. It kā netālu no Salaspils, bet, ja nedzīvo tepat, šeit jau ir augstais perons, izveidots pagaidu, bet pagaidu jau laikam ir visizdevīgākais, visilgspējīgākais risinājums. Līdz ar to ļoti viss ir forši. Baigais miegloknis braucam cauri, bet tāda forša taču. Tas ir uz Vīstariem. Nezināju, ka šī pietura arī tik tuvu. Ko tagad būs jau pirmais luksafors? Tev ir vieta somā vai piemēram? Kamēr somā likām jakas, tikmēr atkal jau bija sarkanais. Pirmais remonts. Kur nekaitinās? Jā, tev platīna palīdzēs? Tas jau, protams. Mājās vēl patīk. Gājies. Tas ir no Ķīnas, viņiem jau šitā te zemi griezās otrā. Kā senukai ritenis tomēr. Viņam bija laikam pie pedāļa aprāvusies vītne, kaut kā ieskrūvējām, bet nezinu, kā tur būs. Cerams, ka viss būs labi. Šobrīd nepilni 7 km nobraukt. Tesla gribēju uzbraukt. Bet beigās tomēr kaut kā ielika un brauc kolēģi uz priekšu. Tā kā viss ir labi. Labi, nekāda vaina vēl. Nekas nav nokritis. Es jau domāju, ka es būšu pirmais ar tādu. Šeit Rīgas HES pakāģē atkal kolēģei pedāli sāka ļurkāties. Tomēr pieskrūvējot pedāli kopā ar plaķenēm, problēma tika atrisināta. Tur kolēģi pieskrūvēja to pedāli, bet palika plaķenes multitūla iekšā. Māsa ar savu draugu arī brauca velo braucienā. Šoreiz gan tikai līdz Doles salai un tad atpakaļ uz dārziņiem, un viņam sanāca nobraukt nedaudz vairāk kā 30-35 kādus kilometrus. Jā, varbūt tavā multitūlā ir šitāda atslēdziņa, jo man te laikam. Man ir 15 līdzi. Ja 10 ir pa maz. Baigi stingri. Doles salas beigās noķēra tukšu riepu. Riepa arī nomainīt. Laikam neko reizi maini riepu. Jā, tāda pieredze. Pilnīgi nav izmaiņas, bet. Tā pazalīšana patīk, gan jāizbrauc, ja tur laurā kadās. Jā. Aizmirsu no sākuma pārbaudīt, varbūt kāds sasums vēl ir iedūries, līdz ar to nācās atkal bortēt no striepu un skatīties, vai tur nav kāds sasums. Arī ar taustes palīdzību vienkārši braukt pa riteni ar
pirkstiem. Iedursies, ja tāds. Tieši tā. Brauca, neko nejūt. Bet tas bija kā akmenis tāds, likās, ka akmenis daudzās pret. Mas paurumis kaut. Arī nejūtu. Labi, nav nekā. Eģus strādā. Domāju, jūs jau varētu divi braukt ātrāk, Jā, ne? mēs jau tā, tad jūs mums piekrītat. Jo es ar savu šaubu nebūšu tā. Kāds komentārs, Edgars? Baigi labi. Labi, ka kolēģiem bija pumpis, jo es kaut kā cerēju, ka kolēģiem būs pumpis, bet viņi bija. Tas ļoti labi. Viņa manometrs ir vai... Jā, laikam. Jā. Tomēr, kā tā piezūmot? Šitā nav, pēc tam montēšanas programmā. Šitam jau manometrs nav, tad tikai uz pirkstu. Šitā nav kaut kur, ne? Tas ir pačam du. Pumpē. Pumpē tikai. Nu, es jau cerēju, ka es paņēmu visu rezervē, un man viņu nevajadzēs. Parasti jau tā ir, ja paņem. Šoreiz savādāk. Veiksmīgi riepa tika piepumpēta līdz nepilnām 2 atmosfērām, un mūsu dalībnieku skaits samazinājās par 3. Līdz ar to palikām mazāk. Tie, kas brauca mazo riņķīti, jau brauca atpakaļ, bet mēs turpinājām ceļu. Tomēr bija arī neliela ķipša. Kolēģi palīdzēja samainīt kameru. Jā, bija kaut kur pārdūrs. Nezinu, kur tas varēja būt. Maršruts bija ļoti labs, tomēr galīgi nepiemērots manam velosipēdam. Nu, pa šitādiem brikšņiem ar velosipēdu īsti nesabraucu, bet vajag kaut kā tā. Pie Rīgas Hesi tāda taciņa. Forši. Nu, te jau kāds ir braucis. Tomēr braukšana bija ļoti jauka, jo vējš pūta no aizmugures. Kas tur lejā augšā? Kas tur lejā augšā? Visi paši spēki. Visi paši. Kas tur lejā augšā? Es tikai dzirdēju lejā augšā vairāk neko. Nē, mums jātiek gan lejā, gan augšā. Taisnība. Kur ir? Atšplēsis. Kuram telefons? Es cenšos. Kurās rokās? Es nofilmēju. Tu nofilmēji? Jā. Var jau braukt, nu nav tā kā kalnā, var tikai pa diagonāli. Un tad būs paka lejā. Kaut kādā veidā tomēr mums izdevās nonākt līdz Hesa augšai un varējām jau mierīgi braukt. O, cik labi pa vējiņam braucam. Tā tad jau ir nobraukti 26 kilometri. Oi, ko labi. Liksim nedaudz lielāku ātrumu, lai tā normāli mīties. Varbūt bija nedaudz pārpumpējis priekšā riepu un uzsit uz kādu. Nē, man liekas, arī Dolas salā viena bedre bija. Tajā es trāpīju. Un tad vēl bija kaut kur vai akmenis nočirkstēja tāds, varbūt uz aso kanti kaut kā. Bet nu labi, ka bija rezerve. Rezerves tagad vairs nav, bet nu bišku tā jau nogurums jau jūtas. Bet jābrauc 80, tagad tikai 26. Nu jā, vēl labas gabaliņš, ko braukt. Bet nu forši tagad no aizmugures pūš, brauc tā kā kundziņš. Šī gan tāda dīvaina pamesta, vai puspamesta ēka ar jumtu, kura varbūt iepriekš degusi. Rīgas Hesa pievarēts, dodamies tālāk, nu vēl daudz ko braukt, cik tas sanāk. Ir 30 nepilni kilometri, bet kopā ir 80. Varbūt drusciņ jau kājas jūtamas, ka ir 32 kilometri, ne, gandrīz 33 jau. Tā, viens plasmasiņš noplīsa. Tas kaut kāds turētājs, nu kaut kā viņu jāpiestiprina. Kā viņš te attaisījās, nav nejausmas. Sākumā nedaudz atpaliku, jo vienmēr kaut ko filmēju, kaut ko darījos, pēc tam atpaliku, jo stumos pa smiltiņām. Ui,
Iet augšā, jā. Jāni, tu pats biji izbraucis šito maršrutu? Viņš ar prieku paziņoja, jūs redzēsiet. Gan kāds cūkmens ir sadzīvojies. Smiltiņas ir baigi labās, nu, protams, pēdiņās, bet te tādas mazas smiltiņas ir. Cik interesanti braukt. Tagad atkal ieslīt. Baigi izkalojumi. Tā ir baigais. 150 bija puls. Jā, baigi traki bija. Tā, nu, jākāp tornī. Iepriekš vēl kāpām, bet nu jau Riekstu kalnā ir, tad jau līdz tornim jāuzkāp. Tagad jau Riekstu kalnā. Te ir forši, var redzēt tālumā Rīgu. Puls gan bija bišķi līdz 150 aizgājis. Nu jā, kāp lejā. Mums šodien īstenībā baigi tāds saspringts laiks. Un saka, nu tur var 3 minūtes, 5 minūtes var atpūsties. Un tad ej uz priekšu. Jā, viss pēc grafika. Nu ko, te laikam var 70 braukt, jā. Šajā brīdī ritenis vēl ripoja diezgan labi. Nu, te gan ir baigās. Gribam pateikt Jānim, pasakam nekulturālos vārdus šeit. Pēc lielā kāpiena Riekstu kalnā pienāca laiks pusdienām. Pusdienojām burgerī 66 Baldonē. Zolīda tola, tā godīgi sakot, tā. Viss ciet. Te ir, kur pakarināt. Viss forši. Ir normāli. Augstā zupa izskatās. Pirms komplektiņš 5 eiro maksāja. Vajag izmērīt. Jā. Agrāk es mērīju, man bija bīdmērs, es ar bīdmēru tā mērīju un cilvēks skatījās, jā. Vēl svariņi bija uz svariņi. Svariņi vajadzētu. Nu, izmēru tam ten. Jā. Nu, tagad nav līdz, soma nav līdz, tur man jau viss ir pričendāļi. Labu apetīti. Ļoti garšīga zupa. Augstā zupa 3 no 3 ballēm. Pajot cik uz skalu, 3 baļas skala. Nu vai nu ir, vai nu nav. 2 baļas skala. Interesanta karstmaize. Vēl ir silta virsi. Karstmaize ļoti laba. Bet man liekas, ka jau bišķi par daudz paņēma. Jo tā vēl ir burgerīts ar frī. Nu, bet tīri garšīgi. Burgerī 66 kopumā bija garšīgi, 2,8 no 3 ballēm. Nu jā, pamazām jau kājas sāk just. Ir nobraukti 44 no 80 kilometriem. Solās šo visu atjaunot, kā būs pansionāts. Tā jau vieta nav slikta. Un pašā Baldonē, šeit jau kaut ko dara. Kaut kāds nožogojums ir. Šāda ķirzaciņa. Es ar kādu iegādēju. Malak. Jā. Nē. Kas tur ir? Kaut kas trauksmē. Šeit ir tāds smuks, foršs posms ar smiltiņām. Nu, neko darīt. Jāstumja, kā ir. Šis posms beigās man likās vissmagākais. Šeit arī varēja nopeldēties, bet
vairāk neko īsti nefilmēju, jo tikai minos. Beigās kaut kur būšu uzsitis aizmugurē vainus. Viens pieķis tur bija tāds salocīts un arī laikam rumba sabirusi. Bet lai vai kā ar 8, bet līdz mājām aizbraukt. Vienā brīdī, kad ļoti sāku atpalikt no visiem, viens kolēģis apžēlojās un paldies viņam iedeva viņš savu velosipēdu man. Bija forši. Slodze bija liela, vakarā no gultas īsti nevarēja piecelties, bet nākamajās dienās jau bija labi. Bija labs brauciens. Nu, vēl viņš turpināsies, bet tagad mūs jau šeit gaida pontonu tilts. Pontonu kuģītis. Nu, no sākuma tilts un tad jau kuģītis. Baigi feini, te tā iekāp, piebrauc. Tajās pieskatīs Jānis. Dibens, tā kā ielaidu plakmē jau visu, tad jau ir labi. O, re, kur kutarīts. Ņem un padod tālāk. Šobrīd atrodamies Nāves salā. Orži bija brauciens ar kuģīti, bet, nu jā, vieta. Šīs lietas nosaukums ir Rikšpils priekšpilta notiekinājumi. Runa iet par Pirmo pasaules karu. Divas svarīgas lietas ir jāsaprot, lai izprastu šos te notikumus. Pirmā lieta, kas ir jāatcerās un jāsaprot, ir to, ka Latvija kā neatkarīga valsts tajā laikā nepastāvēja. Un Latvija bija Krievijas impērijas sastāvā. Tad latvieši kopā ar krieviem Pirmā pasaules kara laikā cīnījās pret vāciešiem. Kā vienmēr, visas tādas labās bieži brauc ekskursanti, tāda populāra vieta starp kariem. Apmeklē cilvēki šo te vietu un izzina pa vēsturi, kā te notikušas cīņas. Un šis te muzejs darbojās līdz pat 75. gadam. Protams, ka Krievu laikā tas stāsts tiek pamainīts, višķi savādāk tiek stāstīts. Par to mēs pastāstīšu pie pieminekļa, ka būsim. Bet 65. gadā muzejā iespars dibens un muzejs nodara. To, ko spēja izglābt no ekspozīcijas, to visu pārved uz Rīgas kara muzeju. Šie dzeloņdrāšu nožogojumi bija gan pirms friku līnijām, gan pirms Krievu līnijām. Pamatdoma viņiem bija, lai atturētu kājnieku uzbrukumus. Vienkārši kājnieks mēģinot viņus pārvarēt, parasti sapinās un nu jā, kļuva pa vieglu mērķi. Patās 2 gadu atpakaļ mums tur bija filma Dvēseli putenis, un tur bija viena tāda epizode, kur vācu karavīrs pilnā augumā stāv uz ierakuma, un pretī latvieši visi rēc un nešauj neviens pa viņu. Tas ir tieši stāsts no Nāves salas, tad latvieši būdami pa nakti sardzē, piefiksē, ka vācu tas karavīrs ir sardznieks ir aizsnaudies. Šie pārlien pie friču līnijām un nosper šo dzeloņdrāšu žogus, āžus saucamos un cenas saliek pie savām pozīcijām. Ja? Nu, skaidrs, ka no rīta baigā brēkšana, vācu virsnieks pa sodu tam karavīram liek izlīst un nostāties pilnā augumā virs ierakuma. Ja? Nu, tad tāda droši nāve, mazāk kā 100 metri starp ierakumiem. Ja, šis tagad stāv nabaks, saprot, ka viņam pēdējā stundiņa klāt, bet pretī latvieši visi zviedz un viens nešauj. Tāpēc, ka, nu, zina, pa ko tad viņi tā soda, jo paši jau nospēruši tos žogus. Nu, un tas karavīrs ir nostāvējis kaut kādu gandrīz stundu, tad tas friču virsnieks ir ļāvis viņam kāpt atpakaļ tajā ierakumā, skaidrs, ka neviens uz viņu nešaus. Friči sākuši aplaudēt un bļaut bravo, Lettland, bravo. Nu, tas tieši bija tā epizode tāda. Tāda nerakstīta karavīru solidaritāte bija arī tajā laikā. Protams, ka tās pozīcijas oriģināli viņas bija daudz dziļāk zemē, daudz labākā stāvoklī nekā tagad, ja, vairākos līmeņos pat zem zemes saraktas. Karavīri šādās zemnīcās slēpās gan no sala, gan no karstuma, gan no vēja. Viena baigā problēma bija, nevarēja kurināt uguņus. Tāpēc, ka dūmi un uguns varēja atklāt pozīcijas. Tas bija noliekts uz visstingrāko, ja. Nu, lūk. Vēl viena baigā problēma bija parazīti tie paši, ja. Tātad karavīri apauga ar visām būsām mutīm. Visi šie te mošķi, kas te skūdras un dunduri un mušas un nodi, viss tas bāzās virsū, nu karavīri bija baigi no tā visu nomocīt.
Pa 4 nedēļām viņi pārvērtās par tādām staigājošām, tādām, blusu vācelēm, ja. Blusi, sutas un viss tur, un tad, kad viņi mainījās, gāja kā uz to krastu, cēlās pāri, tad tur bija speciāls nometnes, kurās viņi dezinficējās, tad vārīja šīs drēbes lielos katlos, paši visu mazgājās, tīrījās. Tie, kas nāca svaigi iekšā, tie bija svaigi, bet svaigi viņi bija tikai 1. nedēļu, ja. Pēc tam viņi arī bija tieši tādi paši. Tā, paiesim drusciņi pa kreisi, bet tur tālāk baigi nelienam, jo tu tā pozīcija ir iegāzusies vien iekšā. Un tad nāk tādas dzelzs sliedes un vagoneti staigā, ja. Tad šī karjera izstrāde pēc Pirmā pasaules kara bija tāda ļoti nozīmīga. Dziedot uzbērni, tagad izklās dzelzs sliedes un ar vagonetēm veda šo te iežu uz Daugavu. Milzīgas lielaivas bija. Ar visām vagonetēm brauca virsū, montēja sliedes kopā, brauca virsū, veda to visu tos iežus pāri Daugavai. Salkalnē bija pievilkta tā dzelzceļa līnija. Tad viņi tur šķiroja, kur ko vajadzēja un veda projām. Vēlāk arī to ceplu kaļķu uzbūvēja Salkalnē. Pamatā tās pirmās ieguvas bija šeit. Pēc tam jau viņi tur izstrādāja to karjeru, kas ir tā milzīgā bedra, tur, ka brauc Salkalnē garām. Kur tas tie 2 torņi stāv un tur tas milzīgais ezers, kas ir, tas viss ir izrapts un izstrādāts tajā. Lūk, tur labā pusē ir viens vecs mazs piemineklīts. Pirms Pirmā pasaules kara šeit bija ļoti tādi apjomīgi un lieli ebreju kapi, kas pilnībā tika karadarbības laikā izvazāti. Un tas ir vienīgais piemineklīts, kas palicis no tiem. Principā ir tā, ka jāsaka, ka viņš ir nepelnīti aizmirsts. Mums ir jāsaprot, ka, ja nebūtu šīs te Goldmaņa iniciatīvas par to, ka vajag uztaisīt savu, tad dibināt Latviešu divīzijas Krieviju armijas sastāvā, diez vai mums būtu tas spēks, kas spēja to milzīgo pārspēku neatkarības karā izdzīt no Latvijas. Ja? Tad viņi šeit, kā saka, sanāca kopā un tas kulaks ritīgais izveidojās. Ja? Un Goldmanis bija 99% par to atbildīgs un, kā saka, cepuri viņa priekšā ir jānoņem, kad viņam izdevās šī te ideja, izdevās to ideju realizēt. Un tad izrādās, ka viņš ir nemaz tik tālu no šejienes dzīvojis. Mēs redzam to bānīti, kas kādreiz gāja no Ikšķilas stacijas uz Balbioni, ja? Tad zirga tramvajs saucamais. Mēs tur bijām, redzējām. Bija vagoniņš. Pār tiltam gāja? Viņš tātad nē. Viņš ir baigi interesanti. Viņi brauca līdz, tātad sliedes bija līdz Meinarda salai tur apmēram. Un tad tur bija pārceltuve. Tad viņi pārcēlās pāri un tajā pusē bija atkal citi vagoni. Viņi sakāpa citos vagonos, pārjūda uz zirgu un brauca tālāk. Jā. Un izrādās, ka šis cilvēks ir dzīvojis kaut kur tur tajā rajonā un pat tam pa godu arī viņam ir šīs šūpoles uzbūvētas. Tā ideja tāda, kad viņš šeit izšūpoja to savu ideju par valsti, ja, par mūsu zemi, neatkarīgu. Un mēs katrs varam viņās pašūpoties un pasapņot par to, kādu mēs šo zemi veidojam. Paskatīties, ko mēs paši darām tās labā, nevis tikai bakstīt ar pirkstu citam acīm. Ja? Tāds latviešiem tāds raksturīgas īpašības ir. Labi, pašūpojamies, paskatāmies, jā, un starp citu Goldmaņa kungs nomira 18. novembrī 55. gadā emigrācijā, un viņš bija arī bijis kara ministrs pirmajā neatkarīgajā Latvijā. Tā. Bet pamatā viņam tas iznākums bija, sākums bija tas politiskā karjera, ka viņš bija Kurzemes guberņas deputāts. Ievēlēts kā deputāts latvietis. Ja? Tā. Kas tur pa šūpolēm vēl ņemās, kas neņemās, tad dosimies tālāk. Redzama tāda riktīgi bumbu bedre,
Bet visdrīzāk, ka te ir bijusi kaut kāda zemnīca vai kaut kas tāds. Reku no turienes nāk viens ierakums un kaut kur no šitienes. Un te noteikti bijis kaut kāda tā zemnīca, kurā visdrīzāk ir trāpījis pamatīgs šāviņš, un tas viss ir noteikti, ka tur vēl kaut kas ir bijis iekšā un gājis gaisā ritīgi. Un tad tāda bedra izraut. Nu, no vienas mazas bumbas šitāda bedra izraut praktiski nereāli. Un kaut kas tur vairāk ir bijis. Sprādziens ir bijis tik milzīgs, ka 100 gadu vairāk pagājuši, tā zeme nevar savilkties. Un Krievu laikā tas stāsts stipri mainījās. Te tika stāstīts, ka lūk, šeit strēlnieki sarkanie saprata, kad vajag viņiem taisīt kopā ar Ļeņina revolūciju, sacelties pret caru un cīnīties pret baltkriešu. Ja? Protams, ka tās ir pilnīgās muļķības. Bet daļa patiesības tai stāstā ir, jo ļoti daudzi no tiem karavīriem latviešu, kas bija cīnījušies šeit, tātad Pirmā pasaules karā, pēc tam arī kopā ar komunistiem karoja tajā pilsoņu karā Krievijā. Ja. Kā jau es teicu, tas muzejs līdz, kamēr darbojās, tikmēr viņš te bija, un pēc tam bija līdz 75. gadam uz tā muzeja ēku bāzes bija tā atpūtas bāze Krieviem, tas sarkanais strēlnieks, Krasnis Strelok, ja. Tur bija tādas pa mežu, kur gājām, redzējām tādas betona klucīšas, tur mētājās. Tie bija tā kā pamatiņi uz tādām koku mājiņām, vasaras mājiņām. Kaut kāds kopgalds bija, un tad viņi te brauc, tie atpūtnieki un dzīvojās. Ko viņi darīja te? Kas brauca, bija pamatā Krievu padomju armijas virsnieka sievas. Ko viņi te darīja? Tad dzerstījās ar otriem traktoristiem. Tad tas viss līdz 75. gadam, tad pirms šī te Rīgas Kesas paceļ ūdens līmeni, šīs te ēkas, viss, kas te bija tik nojaukts, saspridzināts, pa laimi piemineklis izdzīvo, bet pa viņu tā kā aizmirst uz gadiem 11. Varbūt, ka labi, jo tad nāca tie dziļie stagnācijas gadi, kad arī visvairāk pieminekļi tika iznīcināti. Pa viņi tā kā piemirst, viņi pie uz salas, mastas te brauca. Šitāda šķemba, ja tev trāpa, tad skaidrs, ka tur nekas labs nav. Bet tas jau tāds maziņš lādiņš, ja, lidoja arī šitādi te, bija arī stipri lielāki, ja. Tad šitāds te, šitais, kas šķīs, tad, nu, šitais, es domāju, ka ir kaut ko no šitā. Tev šņuris atšķirā, labāk. Beigās atpakaļ uz Salaspili nebraucu, bet gan braucu uz Ogri, kopā nobraucu 86 kilometrus. Paldies kolēģim Jānim par velobrauciena rīkošanu, bija forši. Paldies arī visiem citiem, kas piedalījās velobraucienā. Ļoti, ļoti liels piedzīvojums. Tā arī vēl neesmu sataisījis velosipēdu līdz galam. Jā, to rumbu, laikam rumba pie vainas un, nezinu, nedaudz arī pašu riepas apvalku saberzēju līdz ar to. Nu, jāskatās. Varbūt nākotnē jāsataisa, un tad jau varēs, nu, vismaz Volt pasūtījumus vest. Milzonīgs paldies tev, skatītāji, ka esi gandrīz šīs 30 minūtes bijis kopā ar mani šajā video. Paldies par skatījumu, uz drīzu tikšanos!